kaut kādā tādu procesu pateikt. Nu? Spēle bija tieši tā, kā es arī gaidīju. Ja? Būs ļoti rūta, ātra spēle. Čeļi ļoti tehniski. Mums bija ļoti, ļoti rūta aizsardzībā no sākuma pirmā perioda. Stīvi piederēja pilnīgi pretiniekam. Ja? Un, nu, kā sākot ar otro periodu, viņu izlīdzinājām to gaiti. Ja? Un pamazām sākām kontrolēt situāciju. Uzskatāmēm mēs vīrāvēju, ko aboliņš ir atpakaļ, ja ir pāris. Tas pats parādnieks šodien ja, pieredzējušāk čaļu un drusku noturējām to rezultātu. Bet, nu, katrā gadījumā spēle bija ļoti grūta, bet arī skatām. Lai gan uzvara, bet treneris joprojām bija neapmierināts spēles beigās. Nu, kas viņam varēja? Ne, viņš nav neapmierināts. Vienkārši tā spēles galotne tāda ir 3-2, ja, un kad visam katra kļūdē var būt liktenīga. Tāpēc viņš arī pats ir uzvilcies un ej komandu tur, nu, tādā spriedzītā, lai zin kā, lai nebūtu kaut kādas vaļības, kaut kādas, lai cilvēki vienkārši kontrolēt situāciju visu laiku, ne? Varbūt drusku paskarbūt citreiz, bet, nu, tā mums te iet. Tā kā tā. Un kādām emocijām gaidām nākamo spēli pret SMS kredīt? Vai, nu, pat cik SMS teikt, labākiem pagaidām, jā, pirmajā vietā ir būs ļoti grūti, bet, nu, katrā gadījumā mēs centīsimies iekost tāpat kā uzvalniekiem iekodā. Ne? Tā kā tā. Paldies. Paldies.